Sveiks, Pēteri! Arī tevi apsveicu ar iesaldīšanas noslēgumu. Pirmais jautājums, kāds ir iespējas par zāli, un lūdzu īpaši pastāst par to sienu, kas mums visiem traucē. Jā, zāle ir interesanta, ja tā skatās topogrāfiju, ja tā pieiet ļoti analītiski. Celiņi ir ļoti dažādi. Ir īpaši tas, ko Arturs tikko ieminējās, 25, 26, kur pie 25. ir tieši pie grāvja malas ir siena. Es mēģināju no savām parastajām līnijām izmest. Ar dibanu es viņu tur paskrāpēju, galīgi nevarēju, kājas aizķērās. Tas arī ir tas, kas tur visvairāk traucē, ja tur būs jāspēlē. Un tie celiņi divi, arī 25, 26, tādi visatšķirīgākie. Viens tur ir tāds, kur slīd, viss tur velk pa labi, un otrs atkal ir sauss un viss velk pa kreisi. Un tad ir tā, ļoti īpatnēji. Paldies, tad nākamais jautājums. Protams, nosauc visas tās 6 bumbas, kuras tu izvēlējies priekš meistara sacīkstiem, un lūdzu vēl tādu papildus jautājumu. Vai ir kāda bumba, kādu tu labprāt nomainītu pret to, kas ir palikusi mājās, ņemot vērā visu to, ko tu redzēsi iesaldīšanas laikā? Jā, tātad man, protams, ir taisnā. Man ir Purple Hammers, jo to tagad mūsdienās nedrīkstot neielikt arsenālā. Ir slikta pieredze, ka pēc tam man pārmet, kāpēc tev nebija. Bet es nemaz tik slikti nenospēlēju, manuprāt, bet bija grūtāk. Tad man ir šitas te Gamebreaker 4 pērles, Hammer Effect Tours. Tad man ir šitas Hammerheads. Vai kādu bumbu nomainītu? Un man ir Black Widow Mania. Vai kādu bumbu nomainīt, ja tas man būtu šobrīd jādara, visdrīzākais, ka Purple Hammer, bet pret ko es pat nezinu. Visdrīzākais, ka tas būtu varbūt Phantoms, bet skatoties uz to eļas daudzumu, viņš man tur spolētu cauri līdzīgi kā Hammerheads. Un tad paliek Gamebreaker 4 hibrīds, kas būtu varbūt tāds mierīgāks, ar ko varētu, kad ir sausāks, bet arī tas ir pēc situācijas, tad, kad tiešām izspēlē. Jo šobrīd es esmu ļoti apmierināts ar savu bumbas izvēli, man viss ir nosakts un es jūtos diezgan ērti. Tad noslēguma jautājums. Tev ar Ivaru Vinteru rīt ir jāatklāj meistara sacīkstes, tu spēlēsi pirmajā maiņā. Kāds būs rītdienai padoms pašām sev? Pašam sev padoms. Nemestais 10. dēļ, tas ir numur 1, jo tur nav ko darīt. Pat, ja kaut kādus metienus iedos ļoti labi, baigi forši paveicās, paldies, bet apzināti nemest. Un arī ir tas, ka man šobrīd vismaz praktikā neļāva baigi kļūdīties uz iekšu. 13, 14, 5,43 pēdām, ja tā skatās, tad man tur jau rāva nost. Tur arī nevar baigi kļūdīties. Bet ir savi 3 dēļi, kur it kā var spēlēt. Galvenais bumbu palaist uz priekšu, bišķi paņemt apkārt, nepalaist pilnīgi rolā, un tad jau viss strādā un kaut kas krīt. Jā, 10 ķegļi būs, 5 būs, 7 būs, viegls kabats būs, bet tas ir tas, ko mēs redzējām visiem praktikā, un tas ir tas, kas ir gaidāms uz šīs eļas, jo eļi ir daudz. Paldies, Pēteri, lai mums visiem izdodas! Jā, paldies tev!